Re, viss ēters ir te! Brīvība, neatkarība un demokrātija. Mūsu valsts pamatvērtības apjaušamas ar prātu, novērtējamas ar pieredzi un izdzīvojamas ar sajūtām. Bet kā brīvību, neatkarību un demokrātiju notvērt mūžīgai šā laika liecībai fotoattēlā? Šim izaicinājumam ļāvās Latvijas jaunieši un labāko veikums noredzams izstādē, kas šodien atklāta Saeimas namā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ar simbolu nozīmi spēlējušies visu darbu autori. Vairākos darbos žūrija pamanījusi pat tādus, kurus autors nebija paredzējis. Piemēram, šajā darbā mērķis bija parādīt Latvijas karogu brīvā pļavā saulrietā. Žūrija pamanīja, ka saulrieta krāsas veido Ukrainas karogu, bet autors pedagogs saskatīs vēl citas zīmes. Aktrisa darbā esmu es. Redzama ir Saulkalnas pļava, mana piemāju pļava. Vispār tapšanas process šai bildei bija interesants, viņa gandrīz nesanāca. Tas bija pēdējais brīdis pirms iesniegšanas. Sanāca tā, ka tieši uzspīdēja skaista saulīte. Un viss notika tā, kā tam jānotiek. Dēls ir dzimis 18. novembrī, līdz ar to 18. gadā man karogs ir ļoti tūs. Un patriotiskās jūtas tieši karogs un saule. Saule cerība tam, ka saules mūžu Latvijai. Šoreiz rūpīgi nevērtēja darbu tehnisko izpildījumu. Balvu pasniedzēja norāda, ka savus laureātus izvēlējās balstoties uz fotogrāfiju nozīmi. Es vērtēju emocionālā viedokļa. Man personīgi pietiek ar to, kad viņi dara iet, meklē, ķer mirkļus, domā par karogu, par vērtībām, par lietām. Tas viņus veido kā pilsoņus. Tas viņus noteikti mūsu valsts nākotnē padara vēl stiprāku. Fotogrāfijās par brīvību, neatkarību un demokrātiju parādās arī ukraiņu simboli, apzīmējot viņu vēlmi panākt to, kas ir Latvijai. Jaunsardzes centrs par favorītu atzina šo foto. Idejas, vērtības, simboli ir ļoti svarīgi patriotismā. Un šeit, manuprāt, ļoti daļrunīgi ir gan pateikts fotogrāfijā, gan aprakstīts, ka mēs latvieši pašai esam izcīnījuši brīvību. Tagad Ukraiņi cīnās par savu brīvību, mēs ļoti labi saprotam. Atkal tagad vēsture ir uzmetusi loku, ka mēs ļoti labi saprotam, ka mēs negribam vairs nonākt tādā situācijā. Koks tas ir dzīvības simbols. Un arī attēlo cīņu par dzīvību un par savu nākotni. Man gribētu parādīt savu pozīciju šajā jautājumā, jo līdz šim es te neesmu izdarījuši. Varbūt baidījos. Un sanāca, ka uz visu valsti paradīja. Labākos darbus izraudzījās arī Saeimas deputāti, Tautas padomes priekšsēdētāji un Jāņa Čakstes mazmeita Kristīna Čakste. Viņa jauniešiem sacīja, ka katram ir svarīgi saprast, ko viņam nozīmē šīs fotoizstādes nosākums – brīvība, neatkarība, demokrātija. Tad arī katrs sapratīs, kas viņam jādara, lai to saglabātu. Dāvids Frenefelds, Raimunds Raube, Latvijas televīzija.